autotransporta pārvadājumi pasūtītājiem dod iespēju piegādāt kravu pavisērtāko maršrutu. Īpaši tad, ja galamērķis atrodas tālu no lidostas vai dzelzceļa. Attīstoties starptautiskajam biznesam Latvijā, aizvien populārāki kļūst kravu pārvadājumi uz NVS valstīm un Eiropu. Īpaši pieprasīti ir negabarīta kravu, tādu kā lauksaimniecības tehnikas rūpniecisko iekārtu pārvadājumi. Latvijā šādus pakalpojumus sniedz uzņēmums Perpetums Auto. Mūsu firmai Perpetums Auto ir liela pieredze pārvadājumu sfērā. Mēs pārvadājam negabarīta kravas uz Krieviju un Eiropu. Mums ir liela konteineru pārvadāšanas pieredze. Perpetums Auto atšķiras ar individuālu pieeju katram klientam. Uzņēmums ir izveidojis partnerattiecības ar daudzām ārzemju transporta organizācijām. Tas ļauj organizēt jebkura veida un lieluma kravu pārvadājumus. Tāpat uzņēmumam pašam ir liela transporta izvēle ar celtspēju no 1,5 līdz 30 tonām. Autopārvadājumu pakalpojumu kompleksā ir autotransporta sniegšana ar pilnu slodzi un kravas nosūtījumu ekspeditēšana. Mūsu firma atšķiras no citām firmām ar to, ka mēs paši taisām negabarīta kravu atļaujas. Šīs atļaujas ir nepieciešamas smagsvara un lielgabarīta kravu pārvadājumiem uz NVS valstīm, Krievijas federāciju un Eiropu. Atļaujas ir nepieciešamas smagajiem konteineriem, kuru svars pārsniec 40 tonnas, arī traktoru pārvadāšanai, kas ir augsti un plati. Perpetums Auto izmanto pārbaudītas kravu pārvadājumu tehnoloģijas un speciālo tehniku kravas celtņus pacēlājus. Perpetums Auto attālums nav šķērslis. Viens no pasūtījumiem bija 12 žāvēšanas iekārtu pārvadājums uz Toboļsku. Uzņēmums nodrošina kravu piegādi arī uz mazapdzīvotām un grūti sasniedzamām vietām.